Šajās dienās baznīca caur svēto rakstu lasījumiem. Gatis Mārtiņš Bezdelīga nebija vienkārši katoļu priesteris, saldus, brocēnu, lutriņu, ezeres un citās lauku draudzēs. Viņš bija gleznotājs, dzejnieks, libreta autors operai Suitu sāga, liels smējais ar izcilu humoru izjūtu. Un Maltas ordeņa bruņinieks, kurš Latvijā atjaunoja šī ordeņa palīdzības dienesta darbu. Viņš inicijēja saldū baznīcas celšanu un tieši no tās arī tika izvadīts mūžībā. Tieši pirms gada priesteris mira no Covida izraisītām komplikācijām. Baznīca, lūkīsta pīle, nevis kāda lopu sile. Baznūta, lūdvīta pīle, nevis kāda lopu sile. Bet cik daudzi šķēpi lausti, to uzreiz pat grūti jausti. Bet cik daudzi šķēpi lausti, to pat grūti uzreiz ir lausti, reiz ir lausti. 2008. Gads. Viens no priestera Gata Bezdelīgas mūža skaistākajiem brīžiem. Saldus svētā Pētera un Pāvila baznīcas iesvētīšana. Doma tā virmoja tai draudzē, ka ir nepieciešama baznīca. Nu un tā vienā rudenī 99. Gadā mēs tā sākām šeit. Atbrauc pirmais buldozers, tur vēl tāds bildes ir ar to pirmo buldozeru. Nolīdzināja to virskārtu un izraka šo bedri pamatiem, pagrabu, un tā iesākās vistas. Tā kā, kad tie sapņi piepildās, un tiem sapņiem vienmēr ir jātic, un nevar no tiem sapņiem atteikties, ja, ka kādreiz tā baznīca būs uzcelta, ka kādreiz tas darbs nu, būs padarīts. Ja. Ko Dievs ir darījis mūsu labām, un cik daudz tomēr Dievs ir piedevis. 2021. Gads. Šī ir Gata Mārtiņa Bezdelīgas pēdējā mise. Viņš jau jutās slikti, bet vēl nezināja, ka tā nav parasta pavasara saaugstēšanās. Tas bija Covids. Viņš tik teica, ka viņš slikti jūtās, lai es novadu dievādu liturģiju, izdalu sakramentu. Bet šies es slikti jūtās, mana temperatūras nebūšu novadu manā vietā. Un tad pēc tam tikai nu, es jau jautāju, kas tev ir, un pēc kaut kādām trīs dienām viņš saprata pēc tām analīzēm, kad viņš ir pozitīvs. Un tad es nu, tā arī domāju un lūdzos, protams, par to visu, un beigās man arī pēc trīs dienām, četrām dienām es arī saprotu, ka man ir temperatūra, man slikta sajūta ir, un nu, tā tas bija. Es īsti nebiju klāt tur, jo viņš bija kopā ar savu krustdēlu. Tas viss notika ļoti ātri. Un līdz pat pēdējiem brīdiem, kad es saņēmu zvanu no bīskapa ar tekstu, ka priesteris Gatis devies mūžībā, es vēl to nebiju uztvērts tik nopietni, to visu situāciju. Es viņu ļoti pārdzīvoju, ļoti dzīvoju tam līdz, katru dienu sekoju līdz online rezultātiem, jo bija tāda iespēja tīri mūsdienu digitālajā laikmetā. Bet es redzēju, kā tie rezultāti mainās, tev uz augšu, tev uz leju. Man tā bija vienīgā saikne ar viņu, kamēr viņš bija slimnīcā. Bet tā bija apmēram pusotra nedēļa no brīža, kad parādījās pirmie simptomi, līdz brīdim, kad es kopā ar ātrās palīdzības feltšeriem mēs kopā viņu iecēlām mašīnā. Godīgi sakot, es līdz pēdējiem brīdim neticēju, ka varētu būt tāds letāls iznākums. Tajā brīdī pat nepieļauj tādu domu. Man likās, cilvēks ir saslims, viņš pārstēsies un mēs atkal turpināsim savu ikdienas darbu. Tā kā šī te nāve īstenībā bija liels šoks, jo es līdz pēdējiem brīdim cerēju, ka viss būs kārtībā. Nu, nebija. Un tas parādīja arī varbūt to, kā cik ātri pārtrūkst cilvēku dzīve.
viens mirklis. Es viņu iepazinu, viņš tikko nācis, bija uz saldes draudzi, kā tāds jauniem svaigiem spēkiem. Mēs bijām pirmais pāris viņam saldo, kas bijām oficiāli salaulāti ar viņu svētību. Dievs caur viņu mūs salaulāja. Tas arī, tad mēs sadraudzējāmies, un tad tas aicinājums šai kalpošanai bija tāds ļoti mīļš, un tāds nebija piespiesti. Tāds no sirds tas viss notikās, un tā es viņu iepazinu. Kas man ļoti palika atmiņā ar Gati, kad viņš mācēja cilvēkiem palīdzēt nezinot viņiem, kā viņš to palīdz. Jo tas ir Bībelē rakstīts Mateja evaņģēlijā, kad lai tava kreisā roka nezin, ko tava labā roka dara. Un es biju klāt vienkārši tajā brīdī, kad viņš lika aizvest kartupeļu maisviniem trūcīgai ģimenei, kuriem ir grūti, un viņš teica, nesaka tikai, ka es to daru. Un tas man tā palikās, un es tikai pēc kaut kādiem, nu, tie 20 gadu pagāju, kamēr es sapratu, kāpēc viņš tā teica, dēļ tā evaņģēlija. Ārkārtīgi pārliecināts bija, un arī no viņa tā pārliecība izstarojas uz apkārtiem cilvēkiem, ka augstvērtīga māksla un teiksim, laba mūzika ļoti daudz dara cilvēku garīgai labsajūtai un labklājībai. Un tādēļ mēs arī tādos sarunu vakaros nonācām pie domas veidot oriģinālu operu, Suitu sāga, jo viņš tajā brīdī kalpoja suitos. Viņš tik ļoti mīlēja to kopienu, tās tradīcijas, to novadu, ka tā viņa mīlestība būtībā ielija arī šajā te Suitu sāgas libretā, ko viņš uzrakstīja, un radās ļoti brīnišķīgs darbs. Komponista Riharda Dubras un libreta autora kādreizējā Alsungas pagasta prāvesta Gata Mārtiņa bezdalīgas kopdarbs atklāja traģisku mīles stāstu starp Alšvangas valdnieka dēlu un poļu grāfu meitu, kas iespaidojas arī Suitu spilgtā tautstarpa rašanos. Pamatā jau ir tas, ko Suits stāsta no paudzes paudzē par Švērina dzimtu. Un Suita par šo dzimtu stāstu ir tādu lepnumu, ar tādu labestību, ar tādu arī tādu mītismu. Caur šīm kāzām ar Konarsku ģimeni Suitu zemē tik tiešām ienāca šīs krāsas, ja? Lai šie zemnieki, visi ļaudis, atšķirtos no pārējiem. Gats bezdelīga, viņš bija gan priesteris, gan mākslinieks, un šīs abas būtības viņa daļas, viņas gan vienotrai palīdzēja, gan varbūt kādreiz arī traucēja. Bet, jo Suitu sāga sākotnē nemaz nebija paredzēts, ka librets būs pasūtīts Gatim bezdelīgam. Viņš vienkārši inicēja šo te sižetu un ar lielu mīlestību izstāstīja to seno mužnieku mīles stāstu, kas ir norisinājies Alsungā. Un tad tomēr apstākļi sagadījās tā, ka Gatis uzņēmās. Viņš saka, nu es riskējuši, un tad sakiet, vai derēs vai nē, uzrakstīju šo libretu. Un tad, kad viņš pirmizrādē noklausījās to darbu, kas arī bija viņa darbs, un pēc tam tika izsaukts uz skatuves klanīties lielajā dzintarā, tad nu, tik laimīgi es viņu vēl nebiju redzējis, un es tiešām domāju, ka tas bija viņa no, viens no dzīves tādiem triumfa un laimes brīžiem. Šai baznīcā pēc projekta ir bijusi lustra, bet ar to celtniecību un līdzekļu trūkumu, acīm redzot, nav pieticis naudas. Un tad, kad Gatis saņēma honorāru par Suitu sāgas libretu, tad viņš pilnīgi visu viņu veltīja, lai šo lustru pasūtītu. Viņa speciāli projektēja Polijā, Gatis brauc pakaļ, un viņa ļoti svinīgi arī šeit pacēla augšā, tā kā tā ir tāda uz paudzēm piemiņa par Gati. Priesteris Gatis, viņš ļoti atšķīrās, teiksim, no tāda vidusmēra katoļu garīdznieka ar to spēju atvērt cilvēkus tieši ar humora palīdzību. Ar tādu ļoti sirsnīgu humora palīdzību.
Un es tajā ziņā arī viņam vienmēr apbrīnoju, jo es sev neuzskatu par nu, cilvēku, kurš tā mācētu humoru taisīt tā. Mēs neuztveram nopietni lietas, kuras patiesībā mums vajadzētu uztvert nopietni. Un Covid nav vienkārši gripa, kā teiksim, ļaudis dažkārt domā. Tā slimība ir tik viltīga, ka tas notiek ļoti ātri. Kā jau visiem priesariem ir jāizvēlās tāda tradīcija izvēlēties devīzi. Un viņa devīze bija Deus caritas est. Ja latviski runājot, Dievs ir mīlestība. Un man arī tā sanāca, vai ne, uzsākt šeit, kā priesterim pastāvīgs kalpošanas gaits. Un pēc tam atgriezties, ja kā mājās. Un tas man tāds silts prieks ir ieraudzīt atkal tos cilvēkus, kas ir šeit bijuši, kuriem es esmu, kuri kristīti un iesvētīti. Un tagad es viņu bērnus nekristīju. Bezdalīgi turpina dzīvot savos mākslas darbos, viņš turpina dzīvot savā operas libretā, viņš turpina dzīvot griestu lustrā, kas grezno mūsu baznīcu. Un, protams, ka viņš turpina dzīvot arī Maltas ordeņa palīdzības dienas darbā, ko viņš iesāka jau 97. Gadā saldu. Toreiz, starp citu, arī ar zupas virtuvi. Tā kā zupas virtuvi mums ir tāda sentimentāla atmiņa no seniem laikiem. Un tagad no 1. Janvāra šā gada Maltas ordeņa palīdzības dienests ir pārņēmis šo zupas virtuvi, kas ir Saldus Romas katoļu baznīcas tātad ēkā. Un turpinam šo iesākto darbu. Cik nu labi, protam. Zupas virtuvi darbojas 3 reizes nedēļā, pirmdienās, trešdienās, piekdienās. Nāk trūcīgiem maznodrošināties Saldus pilsētas iedzīvotāji. Tātad, kas var uzrādīt sociālā dienesta izsniegtās izziņas. Principā jau neatsaka nevienam, ja arī atnāk kāds, kuram šīs izziņas nav. Bet nu, tā kā mums ir arī pašvaldības līdzfinansējums šajā projektā, tad mums ir jāpieturās pie šī te principa, kā tā tad ir vajadzīga šis te status un attiecīgi izziņa, lai nāktu. Pagājušā mēnesī mums bija uz dienu, mēs vārījām 82 porcijas. Vesels gads, jā, liekas ļoti ātri, liekas, kur tas laiks palika. Tāds tukšs gads, es gribētu teikt, ar ļoti daudziem izaicinājumiem, jo mums arī šī te palīdzības dienesta ideja palika praktiski gaisā karājoties brīdī, kad viņš nomira un nevarēja saprast, vai mēs vispār paši bez viņa palīdzības esam spējīgi to uzcelt. Bet, nu, ar mūsu spēkiem Dieva palīdzību, es gribu teikt, ka mums tas ir izdevies, kā mēs protam, tā mēs strādājam, protam, mums ļoti pietrūkst viņa garīgā atbalsta un viņa neizsmeļamais humors un mūžīgā tā, tas entuziasms, ar kādu viņš nāca un tā teikt, visus pabalstīja un uzturēja, bet nu, manī ir tāda vēlme turpināt. Man liekas, mēs to esam viņam kaut kur parādā, jo mēs tā iesākām un šobrīd, nu, mēs nevarējām nolaist rokas, mums tas bija jādara un man liekas, ka mums izdodas diezgan labi. Gan jau viņš mūs arī no augšas mazliet pabikst. Gads jau droši vien teikt, es jau zināju, ka jums viss sanāks, vai ne? Jūs jau par lieku taisījāt paniku. Es domāju, ka tāda būtu viņa vārda, jo viņš ļoti uztvēra visu ar tādu vieglumu.